Aizvadītajā gadā mākslas pedagogs un keramiķis Aleksandrs Zobens nosvinēja savu 70 gadu jubileju. Teju pusi dzīvi viņam aizdīt jau var sacīt ar māla rokā. Kā saka pats Aleksandrs, māls un keramika ir mans skābeklis. Savulaik mīlestība pret mālu viņa dzīvē ienāks kopā ar viņa mūža mīlestību sievu Astrīdu, kas šobrīd gan ar Aleksandram vairs līdzās, tomēr atmiņas un kopīgi veidotais dzīvo vēl šodien. Un Aleksandrs uzsver, vispirms paldies man jāsaka savai sievai. No ar mākslas saistās vienkārši man ļoti jāpateicas savai sievai, kas faktiski man, es viņu uzskatu, ka tā tīradne, kas man bija, ja, ka vienkārši tas ir no Dieva. Kā saka, man tāda laime bija dzīvot kopā ar viņu, jo viņi dzīvoja šīs paši ielas. Un mēs faktiski bijām tā kā bērnības draugi. Tāpēc skraidījām ar basām kājām. Un no bērnības tā mēs kaut kā vēlāk jau, kad jau kļuvām vecāki, tad saskatījāmies un aprecējāmies. Tad jūsu ģimenē māksla ir bijusi vienmēr arī ļoti nozīmīga? Nu, bez šaubām, tikai nu, man no sākuma bija pavisam cits mērķis. Es jau gribēju ļoti stāties GIKā. Ja, tas ir, es ļoti nodarbojos ar fotomākslu, jo savā laikā jau ārzemēs man arī Godalgas tabūts, jo tur bija vajadzīgi ļoti tādi labas kompozīcijas, lai tur tik tiekšā. Un es biju ļoti pievērsos fotogrāfiju, bet redzot, nu, dzīvot, jau apracējos, kad es sievu, tad redzēt, cik viņi smagi strādā, nevarat pat iedomāties, ka nozīmē būt keramiķim, ja. Un viņi nekad negribēja nekādās iesaistīties tādās biedrībās, tikai mājās, un tad redzot visu to, kā viņi te cilāt visu to smagums. Nu, un es viņu ļoti, kas saka, cienīju, un tāpēc es ziedoju savu to operātoru darbu, kaut gan arī strādāju vien brīdi kinostudijā pie kā operātora palīgs. Un redzot visu to, kā viņi mūcās, un ka man vēl bija uz vairākiem mēnešiem kaut kur jābrauc prom, es biju jauns. Un tā es pievērsos, faktiski pateicos, es tikai sievai keramikai. Kā tad aizsākās tas jūs tā pievēršanās, kas bija tas pirmie soļi? Nu, tie pirmie soļi bija tā, ka es tomēr pametu visu to savu to sapni. Un, protams, viņi no sākuma teica, nu, vai tu vēlāk nenožēlos, bet un tiešām viņi vēl bija ļoti trausla, skaista. Es teicu, ne, nenožēlos. Bet, redziet, tā sanās tikai, ka viņai vajadzēja ātrāk aiziet, un es tiešām nenožēloju. Tā es pārvērtos par keramiku, bet tikai pateicoties viņai. Kas jūs par keramikā ir tas īpašais? Nu, ziniet, tas ir tā, ka tu darbojies ar to mālu, ka tu tiešām no viņa kaut ko var no tā izējiet materiālu, var kaut ko iztaisīt, un ka tas iztaisītais arī ļoti patika manai sievai, kaut gan viņa bija pavisam pa citu profilu, viņa vairāk virpoja, bet nu, es biju tāds, kā vairāk uz tādām skulturālām figūrām izgāju, un tad viņi man ļoti atbalstīja. Un tā pakāpēni, ziniet, es viņas klātbūt ne augu, un es vispār nevaru, tā nemaz nestādos priekšā kaut kādu citu profesiju, un nemaz tā, un arī nenožālā, ka, nu, ko var darīt dzīvē, ziniet, vienam ir, kā saka, jāupurējās. Nevar tā iet kopsolī, ja viens ir. Varbūt citi varēja, bet mēs kaut kā nevarējām. Viena no pēdējiem, nu, pats pēdējais darbiņš viņš vēl nav noglasēts, ja tā ir tā zivs man tāda. Zivs monstrs, jā. Tā ir viena no pēdējām, un te daudz jau ir izteikušies, ka ļoti patīk, ja aizsūtīja bildu uz Rīgas vienu izstādi. Būs kaut kur telniecības izstādi, būs, es nezinu, kur oktobra mēnesi, laikam, tiem viņiem arī jau visiem patīk tā dzīvotība. Jā, kā vispār ir šādas darbas? Viens ir viņu radīt, un pēc tam jau arī jāmēģina plašāk tautai parādīt. Kur tās iespējas ir vispār? Nu, būs, jā, būs izstāde. Man liekas, ka Doma baznīcā būs izstāde, jā, tur. Ceru, ka tur viņi būs izstādīti. Vispār latvieši vai skatītājs un
apmeklētājs novērtē Latvijā keramiku? Man ir grūti pateikt. Novērtē, ziniet, kā saka, tiem, kam ir nauda. Bet tie ir tādi, kuriem nu, ir nauda, kuri spēj novērtēt? Drusiņi jau ir kā, kāds jau tagad jau sāk. Jā, dažreiz jau ir tāda, man piemēram arī ir viens pasūtījums, kur vienu putnu man nopirka, ja, tad patīkam, zin, kad tu, kā saka, pa tukšo to nedari, ja, tad, nu, tas jau pats lielākais gandarījums, ka tavu darbu pērk, patīk un ieliek dārzā, un viņš labi izskatās. Jā. Šitas, saprotams, ir tāds pēdējais, kas? Tas ir viens no pēdējiem. Jā. Tad arī tie ir pagājušu gadu darbi. Mhm. Ja, viena sākuma darbs ir tas, kur te ir lielie. Ja, tādi. Kas tas ir? Tas tāds grauds, tikai nu, kā simbols, ja, tāds grauds. Ja. Tas ir tas vēl sievu bija dzīve, tad es uztaisīju tādu. Savā laikā piedalījos Siguldas dārza keramikā, ja. Tad tur viņš man bija izlikts. Nu, te, laikam, ir tā atbilde par to keramiķi, kuram nākas to masu cilvēku. Nu, jā, jūs iedomājaties, šitādi, un mana sieva attaisa lielas ļoti darbs. Ja, un tad, nu, un tāpēc jau es arī, man žāl bija, kad viņi cilvēši tos lielos. Un es tomēr biju arī tāds sportisks tips. Jaunietis savā laikā nodarbojas ļoti sporta arī. Ā, tad arī tam bija atlika laika. Jā, un tad es tomēr palīdzēju viņai, un tā, tas tapa man tāds... Simbolis tāds gan tā kā grauds, ja, vienkārši sašķelts vairākās daļās. Tad bija šim ciets. Kā ir šīs idejas? Labi, tur mēs saprotam, tas ir tiesnam tiešamāk. Šī tā ir tāda, kur tomēr cilvēkam ir jāiet. Jā, jā, tas, jā, redziet, uz papīrišu, tu zīmē, skicē, tas jau viss tika uz papīrītu uzskicēts. Un pēc tam pat jau izgriež tādas šabloniņas, ja, un tad strādā, jo no galas ja to nevar uztaisīt. Viss tikai uz papīrišu, ar visiem izmēriem un tad pēc tam. Kartoniņas izgriež. Un... Pietiekam, labs priekšdarbs ir jāveic. Jā, obligāti. Jā. Jums arī tā ideja ļoti daudz šobrīd saistīta ir ar jauniešiem, kuriem jūs liekat šos pamatus iekšā. Nu, jā, es vienkārši, lai eksistētu, saprotiet, jo keramiķim ir tā, tomēr, ziniet, māja prasa savu, jā, un visi tie izdevumi, tas nav tik vienkārši, un lai dabūtu to minimumu vismaz, jā, cik tu tur skolā tam pasniedzējumi, jā, jūs pat ziniet, kā tas tās augas ir. Es cenšos pasniegt, jā, tas man rada arī tādu gandarījumu, jo redziet, arī ir tā, ka mani audzēkņi, jā, tieši es uzsveru mani audzēkņi, jā. Viņi jau faktiski neko citu nedara, bet taisa tos darbus, kas ir faktiski manā galvā. Un viņi jau taisa tos pašus putnus, tikai nu varbūt tajā viņu līmenī. Bet principā es viņam rādu savus darbus, viņu priekšā rādu, kā jāuztaisa. No A līdz Z, un viņi taisa tās manas idejas paši. Dažreiz mums sanāk skolā konflikti ar pasniedzējiem, ka viņi saka tā, nu, Aleksandr, johaidī, tie taču tavu darbi, kur tur tev tie bērni? Bet nē, tie ir viņu darbi, viņi paši taisa pēc mana parauga. Ir tāds gandarījums, tomēr, redzot arī, kas varbūt tālāk izdomā un iet šo keramiķā, varbūt jau... Jā, man ir daži audzēkņi, kas, man liekas, jau beiguši lietišu skolu, viena meitenīte, kam ir akadēmija jau. Un dažreiz tu satiec uz ielas, viņi man sveica, mēs viņu nepazīst. Ir arī tā. Ir tā, kas ir nākuši pie manas mājās zīmēt un glaznot. Un... Es ko te jūs man neesmu, ne, viņi jau ir pieaugusi, ne, kur es atceru. Tad mainās vai ne? Jā, ļoti cilvēks izmainās, bet man ir tiešām gandarījums liels. Un arī ikšelē mani bērni dabūja visaugstāko godalga dienu tajā. Lidicē, jā, dabūja. Seši mani audzēkņi dabūja augstāko novērtējumu. Nu, tas, ziniet, tas jau ir tas pats jau, ka tu pa tukšo neeji. Un savā laikā dabūja arī pirmās vietas bija tāda starp mākslas skolām olimpiādē. Atkal mani audzēkņi dabūja pirmās vietas, kur es klāt nemaz nebiju.
jo mūs aizveda uz citu vietu un audzēkņi strādāja vieni paši. Vecākā, jaunākā grupā audzēkņi dabūja pirmās vietas. Tad es uzskatu, ka un starp 99 mākslas skolām. Tā kā, nu, tas princips, ko man dažreiz pārmet, pasniedzēja, kad nu, es pārāk dodu savas idejas un visu to rādu, kā vajag darīt, nu, pilnīgi visu parādu. Tajā brīdī, kad atnāk šāds jauns, neiksim, skolāns un grib apgūt, kas ir tas, ko jūs pirmo viņam gribat ielikt? Tagad pat nesen bija nedēļa atpakaļ, man bija pilnīgi cilvēki, 4 gabali atnākuši, kas 2 gabali vispār nebija ar māliem neko darījuši, bet sākumā, kad es viņam viss izstāstīju tās māli īpatnības, jā, tas ir pats sākums viņš, jā, tāds, ziniet, viņa tur viena meitenīte bija no Šveices atbraukusi, no, kas vispār latvieti gan. Viņa tā iepatikās. Pirmā dienā bija tāda, ziniet, diezgan padrūma, bet tad otrā dienā, kad jau sāk just, nu es tām iemaņām, es viņiem rādīju kā un ko. Arī mēs pie putnu tēmas tur sākām strādāt, ja tāds pūts taisiem, un ka viņi jūt, ka viņi tomēr, nu tā, redzētā, ko es rādīju, un ka viņi pati. Es neklāt, neskaros, ne, jau man negribas tā, ka es tur maisos pa starp. Viņi uztaisīja perfekti otrā dienā, trešā dienā jau vecā māte bija starojoša, jo tas bērns bija tāds nospiests, atbrauc šeien. Un tiešām, nu, ļoti jauks bērns, bet, redziet, es viņai vēl prasīju, nu, kā te tev tur ir, vai nē, mums šito nemāca. Un viņi būtiski atplauka, taisīja tādas smukas darbiņas. Pat nekad nestrādājot ar to priekšu, no māli. Jā, es biju arī prasīt, vai šādā darba procesā jūs arī redzat, kad viņi cieši tāda jaunā paudze, vai viņi atverās, vai viņi spēja paust arī tās savas, varbūt, idejas? Jā, viņi, ot, redzēt, tieši, ot, ja viņi izjūt to materiālu, un, protams, es viņiem lieku arī drusiņi uzskicēt uz papīrīšu, ne, no galas nu, nevar, vai no es viņiem rādu kāds grāmatas par tieši par pūcēm, jā, un tad viņi kaut kā akumulē to, jā, un tad caur. Un tad redzot vēl to manu priekšmetu, viņi paši taisa visā tām faktūriņām viņam. Un kā viņi, galvenais, ka viņi saliekot kopā, nu tiešām izdevēdojas tāds normāls darbs. Viņi, nu, tīri interesants, viņam pašiem patīk. Tas jau man divas lielākais gandarības. Galvenais, ka burtiski, kas nav mālu rokā turēs. Šādi darbojoties ar jauniešiem un skolāniem vai pašam atliek arī ir laika savām izpausmēm? Vai jānopušās. Es jau, man jau sen ir tāds doma, kad būs kaut kas, jo es strādāju divās skolās. Un, ziniet, gadi jau iet tomēr uz priekšā un jūt, ka tie darbi tā nemaz nesaukās. Tomēr tas prasa arī zinām laiku. Un jau vienas otras domas jau nāk galvā, kad kā vai vairāk atlicināt sev to laiku. Gribās? Ļoti, ļoti gribās, jā. Jo es pilnīgi mans iekals tā, ka man no taudzē, nu, tā tie studijā, kas nāk, jā, viņi tā esi, tad es redzēsiet. Nu, šodien gan ir daži jauni darbi ir, bet pirdzētā viņam tik daudz labu darbu mājās. Tie paši, kas man te dārzā, tās zivs, jā, vienai meitenītē arī basēns ir, viņai, bet viņai uztaisīt līdz galam, kad no tās zivs nāk ūdens un kaut kā cirkulācija, ziniet, sūkni ielikus. Nu, tik kolosāli basai malā, viņa pat to ir uztaisījusi. Tāds gandarījums ir liels. Kā tā radās tā ideja? Tā vienkārši, ziniet, radās tādā veidā, kad viens otrs lūdz vai nevar pie manis kaut ko pastrādāt. Mm-hmm. Un tad es tā kā nu, ziniet, kā ir ar tām studijām, bet nu, tad es kaut kā sāku piekrist, laiks jau tāpat ļoti minimāli, bet man tie rīti bija brīvi, un tad es tā, nu, tāda darbnīs man jau bija no, saka, ar sielkopā strādājumu, bet nu, tagad es viņu drusiņu uzlaboju visu laiku, lai varētu ziemā strādāt, nosiltinu griestus, lai dienš daudz darba. Tad ar vienu vairāk tā ikdienas dzīve, jo māja un studija ir te pat. Tas jā, tas ir visi ļoti jā, savienots un arī tev nekur nav. Es iedomāju, visi šie darbi ir šeit dedzināti. Mm-hmm. Man nekādas problēmas. Pie mans vēl nāk daži mākslinieki un lūdzu, lai es viņiem izkurinītu cepu. Un es arī viņiem palīdzu. Tā kā
Bet tas viss ir jāpateic manai sievai, jo viņa ļoti gribēja tikai mājās. Mums bija piedāvājumi ļoti daudz strādāt Rīgas visādās studijās, ja, kur nu, kolektīvā būtu. Ja. Nu, kā tu, ko jūs tur mājās četrās sienās? Sieva bija kategorisks pret. Un pateicoties viņai, tā darbnīca tapa jau kopdzīves laikā. Vienīgais, ka visu laiku tiek drusiņi uzlabot. Tagad ir jaunatne, kas nāk arī šeit. Nu, var teikt, ka tā nav jaunatne, tas jau ir pieredzējuši. Ja, nu, vai viņi pieredzējuši, bet mājasaimnieces. Ja, bet redzat, tas arī ir interesanti, ka cilvēks sāvos 40 gados, tomēr saprot, ka viņš ir papildu jaunatne. Un pie šī darba, ja tā ir mana sieva, ja, viņa pats savā 4. Kursa akadēmijā. Ceturtā kursa akadēmijā sev veidoja. Ja. Nu, viņa, sev, jā, pats sev, jā, tā ir viņas pliknes. Un, un tad man radās tāda doma, un kapos man telnieks Īle uztaisīja granītā viņa. Nu, protams, lielāk, jā, cilvēka augums, jā, varbūt drusku lielāks vēl pat. Bet, nu, ļoti viņš uztaisīja, nu, super. Nu, tas nav parasti, piemēram, tas ir mākslas darbs. Īle Kārlis, jā, viņš jau tomēr ir pieredzējis telnieks un diezgan populārs, un viņš jau vispār ir aizņemts, un es biju tik priecīgs, ka viņš jau tā netais nemaz. Bet viņš piekrita, es viņam izstāstīju visu to savu vēsturi. Viņš man uztaisīja kapos. Savu, kā es teiktu, bieži pie viņas. Mani visi tie darbi ir uz augstiem grādiem. Viņi nav uz zemiem grādiem, bet uz 1250. Nu, akmens masa. Augstais apdezinājums, jā, un dažreiz sāļi izmanto. Tas ir man lielākais ceplis. Tas ir mazāks ceplītis, bet tas ir ļoti sens ceplis. Šo ceplis uztaisīja kādu nu, 3 gada vai 4 gada atpakaļ šos ceplis. Es pats, jā, es viņu pats, jā. Jo redzēt, kāpēc es viņu tā pats uztaisīju, jo savā laikā jau nebija mums tie cepļu meistari un nopirkt tādu, apmēram tāda krāsa kaut kur maksā nu, tik liela, ja kaut kur uz 6000 lati, varbūt pat 7000, un kur tāda nauda. Es pat cik es jau izskalu sievas laikā visu tos cepļu būšanas, jo man bija tāds viens meistars, es Aleksandrs mācījos no manis, un es tad no viņa tās to apgūto lietu, un man tīri labi padavās. Jo tas amatnieciskais te bija vajadzīgs, un aizgāju, un tās pat tie mani cepļu būvoti. Ja. Interesanti. Tā vienkārši naudas izteiksmē, ziniet, man ir drusku lētāk. Tagad mēs iesim, tā. Te varētu, te man, ziniet, to tālais baigais bardaks, ja, bet nu te ir viss vēl ar sielu, ko mēs esam, tas ir vēl tie glazūras un viss, kas te. Nu redzēt, tā ir mūsu studija, tāda arī, kad, kur tiek viss, kā saka, šodien gadu divas meitenes ir, viena ir aizbraukus uz Lietuvu, viena atkal ir, bērni netiek vaļā, nav kas sauklē bērnu. Un, tā kā šeit tā man ir četras meitenes, jāsaka, jau drusku gados. Nē, nu, jā, nākiet tiekšā, jā. Šeit es jums pastāstīšu, ka man ļoti talantīgi audzēkņi ir, ja. Viena ir noslēpus savu darbu, redziet, viena āija, ja, viņa uztaisīja ļoti skaistu darbiņu, ja, redziet, pilnīgi, es pats esmu pārbrīnījies, ja, ja redziet, šitā, redziet, cik skaistu darbiņu, viņš ir, tas ir vēl zaļš, ja, viņš būs, viņa apdezinās, ja, tad, interesants, nu, smalks darbiņš, redziet, pilnīgi. Man pašam dažreiz sieklas tek. Kā jūs tā nonācāt līdz ideju par šādu sievietes veidošanu? Es patiesībā gribēju citādākus. Gribēju tādu, nu, tik sarežģīt, ka mazniedzējs teica, nē, nu, ka tas, ka to vēl jāmācās. Piezumēties, jā, jālīt, kad ir kaut ko nedaudz vienkāršā. Jo viņiem jau arī, viņi faktiski māla apgūst, nu, cik tagad ir gads vai pusotri? Gads tikai, redziet gadu, jā, un redziet, ko jau tais, jā, ne? Gadu laikā tas tomēr, un netais kaut kādas štruntiņas, bet nu, jūs redzēsiet, ka ja izdedzin to darbu, ja, un viņš ir, nu, viņam ir mākslinieks arī vērtība. Tā kā nav tā kā vienkārši tikai
Viņi te kaut ko muļ, kā saka, muļājās, jā, nē, viņi taisa nopietnis darbs. Jā, bet arī atrast laiku tā darba dienā vēl. Nu, kaut kā viņi atroda. Kaut ir, mēs tā kā, labi vīri ir. Jā, redziet, viņiem labi vīri. Daudz brīva laika pa dienu, visi darbā, skolās, bērnu dārzos, un tad mēs tā varam izpausties. Mēs nesen runājām arī ar Obras mākslinieku dzirdēju, viņi teica, ka gleznošana vispār, bet būtības tas, ko mēs mākslu nodarbojam, mēs esam tādu meditāciju, mums nav jābrauc uz Indiju meklēt šīs sapnes, mēs varam šeit pat darboties ar rokām. Viss šeit pat ir, viss, es saku, es dažreiz tā manai tā jocīgi ir, kad brauc kaut kur prom, kad ir pat tās blokas. Jo šis, man liekas, arī ir tāds process, kurā tu esi ar sevi un ar savām domām. Jā, jā, redziet, mums ir visādas te, tās ir manas sievas tamborējumi kādreiz, vai ne? Un te, redziet, viss tās faktūriņas tiek pielietotas tajā, nu te viņa nosegus, Ērika, taisīs savu vaļā, vai ne, negrib taisīt. Arī kāds nopakojas cilvēku. Redziet, kā tur viss tās faktūriņas jau uzliek. Jā, tās taisa tā kā... Jā, ar... nospiež tā ar... Jā, jā, no, redziet, tur visā tā, to jau ar roku jūs neuztaisīs. Nu, protams. Ir visā, man ir visā... Knifiņi, jā, mazie knifiņi, jā. Šitie un mats mēs taisām, redziet, pavisam vienkārši, jā, ieliek šeit masiņa, jā. Un šeit, redziet, ķiplūkā. Jā, redziet tie matiņi, kas tur ir. Jā. Tie ir tikai šito tie uztaisi. Vau, super. Jā, jā. Un cik jau daudz šajā studijā, nu, esat kādreiz tā aptās skaitījis, nu, cilvēki, kas ir nākuši šeit mācījušies, nu? Oi, ziniet, man ir tiešām, man ir grūti, man ir daudz jau. Es nekad, un savā laikā bija pilnīgi mums tā, kad bija no Salaspils tāds Ojārs Bērziņš, kas mācīja. Varbūt esat dzirdējuši, viņš televīzijā uzstājās kā krāsa vīriņš, bija tāds televīzijas raidījums. Jā, un tad viņš arī pie manas, nu, pat cik man bija telpa, jā, mājās vieta nāca, un man apmēram, kad 15 bērni nāca mācīties. Un tagad jau ir arī viena manas pazīstama meitene, kas jau pieaugusi, ir pašai jau bērni lieli. Man saka, Aleksandr, tu man atceries? Es saku, nē, es tev nemaz neatceros. Nu, nevar, tā ir izmainījusies, ka nevar atcerēt. Ļoti daudz. Tas process nav tā, kā redzēt šeit, man audzēk viena strādā, ja? Redzēt, kā viņa taisa fakturē, tu kā tikko stāstīja to kleitiņu taisīs, ja? Tādām fakturiņām, bet nevis caurā, kaut pa daļām viņa liek, lai nebūtu. Redzēt, tāda. Kā viņa kaut druski kaut saka, tev labāk vajadzēja fakturēt to virsmu, bet nu nekas. Šeit ir diezgan robaini. Bet nu, viņi ļoti spītīgas, jā. Bet viņi ir ot, iesēm, nu ne, tas pat. Bet nekas. Bet jāļauj laikam. Jāļauj, jā, jau redzēt. Jā, jau redzēt, kas pa lietu, jā, jā. Tā jau ir, kad nevar jau visu laiku teikt, kā vajag, bet nu, lai izbaltos priekus pat. Un tad vēl tagad tas darbs, redziet, jau daļēji, viņš jau nav savs, ja, tas tur viņai tas darbiņš, kas ir tas figūriņš. Viņš vēl žūst, ja, pēc tam es lieku dedzināt, viņa tas ir pirmais apdedzinājums ir biskvīts, tas saucamais, ja, tas uz zemiem grādiem, tā kaut kur pie 900 grādiem. Un tad es viņu glazēju, un tā ir viss tāda ļoti sarežģīta lieta, lai pārglazēju, nu, kad glazējot, ja, lai būtu, nu, tāda ne... Ziniet, ja viss spīd salkani, ja, tad nu, arī salkans darbs, kā tā viņš ir labs, ja, bet tu esi nu, salais grīstē, tad tur vajag tāda... Nu, tur ir vajadzīgi tiešām ar jūtām jāstrādā ļoti kā ar norīvēšanu, nu, tur ir vajadzīgi pieredze, ja, tur nav vienkārši. Bet, kad darbas sanāk, piemēram, tāda ļoti interesanta, mums ir, Aija ir arī... Tieši izstādes darbi taisīja tādu kaķi, kas man ļoti patika, viņa dārsā. Viņa laikā, es nezinu, kur to viņa lika, bet viņš palielis bija tāds interesants kaķis, viņai arī izveidojās. Nu, tā, te redzēt, drusiņi te iesāka porcelānu tur augšā, bet ir porcelāna ļoti rausls, tāds kā pirmies tāds solīšu porcelānu. Jā, es īsmā gribēju tieši rastīt mals, jo nu, mēs tā sakam mals, bet viņš jau arī, nu, tas atšķirās ir mēlnais mals. Nē, nē, mals pats pa sevi neko daudz neatšķirās. Ir baltais mals, piemēram, nu, meitenes ir paši nopirkuši no Spānijas mals, ja, tas ir, redziet, balts. Viņš ļoti labi virpojās, nu perfekts mals, ļoti tāds patīkams, ja, un
kāpēc es ar viņu patīkam strādāt. Ziniet, mūsu mālam ir tā, ka tu drusku pastrādā ar viņu, tev paliek rokas raupjāņas. Ja? Ar balto mālu nekas nepaliek. Es nezinu, kas tur paliek, bet nu, tas ir ķīmijas sastāvs ja, zemē kaut kāds. Ja, kad, piemēram, strādājot ar mūsu mālu, Latvijas mālu, tev rokas paliek tāds, ziniet. Dažreiz pats sprēgā man pirksts galvi, ja? Jā, jā, bet ārzemnieki, es nedomāju, ka tas ir ārzemnieki, bet tāpēc, bet kaut kas ar sastāvu nav, nu, nav patīkams viņš, bet strādāju arī ar mūsu mālu, bet lielākoties meitenēm jau patīk strādāt tā balto. Iesāk tā paši nopirktos materiāls, visu pēr paši materiāls, es vienīgais glazēju un dedzinu. Bet, ja kurā gadījumā tas izēvēls var naudas lētākās? Jā, nu nav lētākās, nu, bet, redziet, vīri atļaujās jā, man sponsorēt. Man liekas, man ir trīs, kur vīri sponsorē un viena, kur pat tā Erika tā pat strādā. Bet tas ir brīnišķīgi, kad līdzcilvēks saprot, ka cilvēkam vajag attīstīt savu radošo. Nu, lai sievas jā, nu, sievam, nu, redzēt, tie vīri jau, es uzskatu tā, ja ģimenē tiešām vīrs ir tāds saprotošs, tā jau viss ir ok. Bet, ja otra puse to nesaprot, tomēr, ziniet, es vispār nevaru iedomāties, no sievieti, ja dzīvo četrās, nu, kaut vai mājā tur, un nekur neizpaužās. Es nezinu, kā tā jāiet būt, bet viņa tā. Tomēr cilvēks kaut kur izpaužās. Tīri normāli, ziniet, taisa jau tādas labas darbas, kur varētu tiešām bez, es tā atklāt varu pateikt, daži viņas darbi ir, nu, tur neliekot tur nekādu uzvārdu, tur pateiks, ka tas ir kaut kāds profesionāls, jau ilgāku laiku jau strādājis. Tā kā tas jau vislielākais gandarījums. Man! Brīnišķīgi, kad ir atrasts ceš, satikušies un šobrīd var to visu arī. Jā, jā, mēs jau satikamies jau skolā. Es to studiju iesāku skolā, bet meitenes teica, vai, Aleksandra, ka tev ir mājās tik labi. Nē, paliekam labāk šeit. Es šobrīd arī saku, ka šeit ir tik labi. Jā, redzēt, ļoti. Un arī tā radošā aura. Nu jā, bet tas viss, redziniet, to es visu taisu savam amatniekus, man grūti dabūt. Nu, es nezinu, man ar tiem amatniekām kaut kā viņi atnāk, tad man pasaka tādas summas un lielākoties dabūt, nezinu, pats viss taisīt. Bet keramika un māls un šī studija, tas ir jūs sirdsdarbs? Laidien, tas ir skāpeklis. Kādreiz, ziniet, man krovs, es ļoti labi, nu tā, kroļiem, nu, drusti pie arī mākslinieku lielu jau. Un viņš, pats krovs Gunārs teica, tu zini, Aleksandra, mums ir tā, ka mūsu māksla ir kā skāpeklis. Es tā savā laikā domāju, nu, johaidī, nu kā tā skāpeklis, bet tagad, ziniet, es pilnīgi nevaru stādīties priekšā. Tiešām tas mākslīgās kābeklis. Ja tu ar viņu nenodarbējies, tad tu būtiski kaut kas tam nav kaut kā. Tu neesi savā formā. Nedzīvi, kā nu jā, jā. Paldies. Lūdzu.